Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Apustuļa Pāvila vēstulē Efeziešiem 5. Nodaļā, kur sākot ar 15. Pantu tā ir rakstīts. Rūpīgi raugiet, kā jūs dzīvojiet. Nedzīvojiet kā negudri, bet kā gudri. Izmantojiet šo laiku, jo šīs dienas ir ļaunas. Neesiet nesaprātīgi, bet saprotiet, kas ir kunga griba. Nepiedzerieties vīna, no kā rodas izlaidība, bet topiet gara pilni. Kopīgi skandēdami psalmus, slavinājumu un garīgas dziesmas, dziedādami un spēlēdami savā sirdīs kungam. Vienmēr par visu pateicieties Dievam un Tēvam, mūsu Kunga Jēzus Kristus vārdā. Pakļaujieties citam, Kristus bijībā. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam sūti savu garu, ka mēs katrs varam sadzirdēt to, ko Tu mums šodien gribi sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Man jāsāk ar atzīšanos, ka pirmo reizi izlasot šo rakstu vietu, kas ir viena no šai nedēļai paredzētajām, man pat prātā neienāca, ka sprediķis pārvērtīsies par tādu diezgan nopietnu kritiku pret visiem Bībeles tulkojumiem, tā skaitā arī tā saukto jauno Bībeles tulkojumu, no kura mēs klausījāmies un kas ir mūsu rīcībā. Jo šajos 16 īsajos pantos, ko apustulis mums raksta, mēs atrodam vairākus kliedzošus piemērus tam, cik ļoti lielā mērā tulkojums vienmēr ir interpretācija. Un kā cilvēku teoloģisks intereses vai lietu uztveres veids, liek viņiem Bībeles tekstu izlasīt un pēc tam arī, protams, attēlot kādā pietiekami šaurā, īpatnējā brīžiem pat veidā. Man neatliek nekas cits, kā izmantot izdevību, lai caur šo uzrunu ne tikai paskaidrot šo tekstu, bet pa starpām arī palīdzētu mums saprast, kāpēc dažkārt mums Bībeles tekstus ir grūti uztvert. Nu, piemēram, šis teksts mūsu tulkojumā sākas ar aicinājumu rūpīgi raugiet, kā jūs dzīvojat. Acīm redzot, ar to ir gribēts padarīt šo tekstu universāli lietojamu dažādās dzīves situācijās, bet vienkāršāks un varbūt precīzāks tulkojums būtu dzīvojiet vērīgi skatoties sev apkārt. Jūs saprotat starpību. Raugiet, kā jūs dzīvojat, tas nozīmē skatīties uz sevi. Bet šeit patiesībā iet runa dzīvojiet vērīgi raudzīdamies sev apkārt. It kā nians. Bet kā mēs nojaušam no visa tālākā, apustuls Pāvils šeit pievēršas cilvēku attieksmē pret dzīvi un vienam pret otru. Laikos, ko mēs kādreiz saucam par juku laikiem. Vēlāk viņš, ja ievērojāt, runāja par to, ka šīs dienas ir ļaunas. Tad lūk, tad, kad cilvēks dzīvo laikā, kur viņš apkārt dzird par postu, par dažādām sarežģītām problēmām, ļoti bieži cilvēki zaudē savaldību un veselo saprātu un ļaujas dažādu veidu histērijām, kur viņi vairs neredz to, kas apkārt notiek, pazaudē modrību iepratīt dzīves lielajiem jautājumiem un aicinājumiem un nofokusējas uz kādām dažām tēmām, par ko tad visi runā. Un ziniet, ne jau tikai mūsdienās visas ziņu pārraides ir vienmuļi pilnas ar vieniem un tiem pašiem kliedzošajiem tematiem. Arī apustuļa Pāvila laikā bija pazīstams visādas sociālas kustības un viļņošanās un problēmas. Un tas, kas notiek, ir, ka tad parasti cilvēki koncentrējas uz vienu problēmu un neredz vairs, kā šī problēma ieiet lielākā kopskatā. Un tāpēc Pāvils saka, krīzes brīdī esiet uzmanīgi,
Esiet vērīgi, raugieties plaši, kā gudri, nevis kā muļķi. Kā tādi citiem vārdiem, kuriem ir kāds savs pamats zem kājā, kuri zina, kam viņi tic un kam viņi seko, nevis kā tādi, kas vienkārši kliedz līdzi citiem, tā kā tie citi ir sākuši kliegt. Pāvils saka, dzīvojiet savu dzīvi un īstenojiet savu pārliecību, arī tad, kad ir grūti, esiet vērīgi un uzmanīgi. Jo Pāvils zināja, ka tieši šāda mierīga un nosvērta pārliecība ir tā, kas palīdz sabiedrībai atrast mieru un līdzsvarotus lēmumus. Un vienlaikus nosvērtība un tāds plašs skatījums ir arī labākā liecība pasaules priekšā par sekošanas Kristum vērtību. Ja mūsu garīgums ir pārliecinošs tikai uz papīra vai atsevišķu runu laikā, bet sastopoties ar konkrētām reālām grūtībām un jautājumiem, tas tūdaļ pazūd, dodot vietu vecajām, sen pazīstamajām pasaules uztveres schēmām, ko tad tāds garīgums ir vērts? Un tāpēc ir īpaši skumīgi, ka nākamajā pantā mēs atkal atrodam ļoti būtisku tulkojumu niansi. Latviskajā tulkojumā ir sacīts, izmantojiet šo laiku. Kaut gan tā vietā būtu jāsaka, atpestījiet vai izpērciet šo laiku. Un iedomājieties atkal kāda starpība. Tu vienmēr vari izmantot cilvēku apjukumu, ļaunās dienas, kaut kādu savu interešu aizstāvēšanai, uz ko starp citu varētu mudināt šis vārds, izmantojiet šo laiku. Vai arī tu vari censties palīdzēt laikmetam, sev un citiem tikt galā ar apjukumu un bailēm. Uz to norādīt šis vārds izglābt savu laiku, izglābt šo laiku, kurā mēs dzīvojam. Tas ir, par ko Pāvils runā. Viņš saka, kristietis vienmēr ar savu attieksmi lietas var padarīt sliktākas, vai arī gluži pretēji. Viņš var investēt sevi tajā, lai ļaunums tiktu mazināts. Un tas ir tas, ko viņš saka, mums ir jādara. Un atkal tas ir tik spilgti redzams mums tepat līdzās, kur notiek lielas globālas norises, kuras mēs varam vērot pie saviem ekrāniem un lasīt par to ziņās. Cilvēki ir sabijušies par savu nākotni, galvenokārt tāpēc, ka mēs bieži nespējam atcerēties, ka pasaulē līdzīgi procesi ir norisinājušies neskaitāmas reizes, mēs vienkārši par to neko nezinām un esam aizmirsuši. Un vienmēr te pa vidu uzradīsies un būs tie, kas izmantos šo laiku, izmantos bailes un apjukumu, lai vēl vairāk uzkurinātu primitīvas emocijas un uzmestos par mūsu aizstāvjiem un glābējiem, kas nu tagad mūsu intereses cels beidzot saulē. Bet ļaunākais ir tas, ka tie, kas ir tie lielākie aizstāvi, lielākie cīnītāji ar visām šīm problēmām, jo patiesībā nemaz nevēlas, lai lietas tiktu tā normāli un ātri sakārtotas, jo dabiski viņi var izmantot bailes savās interesēs tikai tik ilgi, kamēr bailes pastāv. Un tāpēc tās lietas ir jātaino pēc iespējas drūmas, lai tad mēs baidītos, lai tad mūs vajadzētu glābt. Pāvils apstiprina, viņš saka, šīs dienas ir ļaunas. Bet atkal ļaujiet man jautāt, kā mēs dzirdam šos vārdus toreiz un tagad. Ko nozīmē dienas ir ļaunas? Te man gribas norādīt, ka Pāvila izteiciens ir pretstats mums latviešiem pazīstamajam teicienam labi laiki. Pie tāda un tāda valdnieka, nu tad bija labi laiki visai tautai. Un jūs dzirdat, ka labums un ļaunums šai gadījumā nav morāla, bet drīzāk sociāla ekonomiska kategorija, ja tā drīkst sacīt. Un atkal tas ir ļoti aktuāli mūsdienās, kur sastapušies ar reālām problēmām, neapšaubām, reālām problēmām. Laikmeta izmantotāji to labprāt pasniedz kā vērtību sadursmi, kā morāles pagrimumu, kā visas līdzinējās attīstības aplamu virzienu.
bet tā absolūti nav patiesība. Ja cilvēkiem pietiktu naudas, ja viņiem būtu iespēja dzīvot tā, kā viņi to grib, runas būtu pavisam citas. Bet tagad daži entuziasti mēģina pasniegt dažādas konkrētas problēmas, kas pasaulē ir, kā visas pasaules uzskata problēma. Nu, piedodiet par ļoti konkrētu piemēru, bet neapskatot šo jautājumu dziļāk, bet vienkārši virspusē. Eiropas bēgļu krīzes iemesls nav Eiropas humānisms, kā daži, piedodiet, nelieši mums mēģina to pateikt. Šo bēgļu rašanās iemesls ir nevis tas, ka humānismu šajā pasaulē ir par daudz, bet tas iemesls ir, ka tajās valstīs, no kurām šie cilvēki bēg, humānismu ir par maz. Te neiet runa par morāles degradāciju. Tas nav tāpēc, ka Eiropa ir degradējusies, tāpēc viņai jācīnās ar šo problēmu. Un, ja saprotat man pareizi, es neko nesaku par to, kas mums būtu jādara. Es runāju par to, kā mēs pasniedzam kā morālu problēmu to, kas ir vienkārši lieta, ar ko mēs saskaramies. Un lieki piebilst, ka to nevar atrisināt tagad sagraujot Eiropas pamatus. Sakot, ka mums vairs nevajag būt brīviem, mums vairs nevajag cienīt cilvēkus. Protams, ka nē, tā ir tukša retorika. Problēma pastāv, bet tā pastāv to diktatoru dēļ, kuri saviem ļaudīm nav nodrošinājuši cienīgus apstākļus. Nevis Eiropas dēļ, kura savā atvērtībā ir kļuvusi par iekārojamu šo bēgļu galamērķi. Dienas ir ļaunas, saka Pāvils, bet tas nenozīmē, ka viņas ir morāli ļaunas, tas vienkārši nozīmē, ka ir grūti. Un mums ir jāmācās saprast, ko ar to visu darīt. Lūk, vēlreiz tāpēc apustuls Pāvils brīdina kristiešus neļauties kaut kādai panikai un šauriem skatījumiem tad, kad visiem iet grūti. Un uz to viņš norāda tālākajos vārdos, kad viņš saka, neesiet nesaprātīgi, bet saprotiet, kas ir kunga griba. Vai varētu tulkot, neesiet tādi, kuriem grūtajā brīdī pēkšņi pazūda orientieri, kuri teikšņi sāk sacīt, jā, tiešām, viss ir bijis nepareizi. Iedziļinieties tajā, kas tad ir Dieva griba. Un savādi. Bet par to mēs tiešām mēdzam aizmirst grūtos laikos. Jo grūtos laikos ir grūti atcerēties, ka Kristus mums ir mācījis ļoti konkrētas lietas par cilvēku savstarpējām attiecībām. Un Pāvils saka, neizliecieties, ka jūs pēkšņi vairs neko nezināt. Cilvēki saka, jā, jā, nu Kristus runā par mīlestību un piedošanu, bet ne jau šādā situācijā. Un arguments skan pirmā brīdī ļoti pareizi. Bet Jēzus mums neteica, sekojiet man tad un tik ilgi, kamēr jums tas ir izdevīgi. Un tāpēc Pāvils saka, nekļūstiet neaugas, palieciet konsekventi. Uz Kristus norādītā ceļa. Dienas ir grūtas, jā, bet tieši tāpēc vēl jo vairāk ir jājautā, ko šajā brīdī dzīve gaida no manis. Nevis, ko es varu no viņas sagaidīt, ko dzīve gaida no manis. Kas man kā Kristus māceklim šobrīd ir jādara un kā man ir jātiec. Un šis jautājums, protams, nav tik viegli atbildams, jo grūti laiki un ļaunas dienas mēdz ļoti aizmiglot cilvēku skatienu. Vēl vairāk Pāvils brīdina arī no ļaušanās dažādiem māņu risinājumiem, ko atkal šajā vēstules fragmentā iezīmē tāds interesants izteiciens. Viņš saka, neapreibinieties ar vīnu. Atkal ļoti mūsdienīga problēma, vai ne? Jo īstenībā cilvēku domāšana bieži vien ir tāda. Nu, ja jau ir tādas jukas pasaulē, ja jau man stāsta, ka viss ir pa galam, nu tad jau viss iet uz galu, un tad jau es varu darīt visu, kas man ienāk prātā. Nav jau vērts censties. Haoss, kuru es redzu, attaisno iespēju nolaist rokas. Apostola Pāvila laikmetā un vidē tas saistījās ar tādu vispārēju dzīves īsumu un apnikumu sajūtu. Un tolaik dzeršana tieši to arī nozīmē, ka cilvēks gaida drīzu galu. Tāpēc viņš to dara. Ko tam likt pretī? Pāvils atbild ļoti interesanti.
Viņš tur runā kaut ko, kas mums pat pirmā brīdī nesaprotami tā sentimentāli skan. Viņš saka, tā vietā topiet svētā gara pilni, nāciet kopā, dziediet dziesmas tam kungam. Jeb citiem vārdiem mēs varētu sacīt, viņš aicina uz enerģisku kopību un dievkalpošanu. Viņš piemin šīs dziesmas tāpēc, ka tas prasa vairāku cilvēku kopā būšanu un savstarpēju klātbūtni. Viņš saka, atbalstiet šādos brīžos viens otru, turieties kopā, lieciet akcentu uz to sirsnību un možo garu, ko Kristus jums ir pavēlējis turēt. Jo grūtāk ir laiki, jo vairāk ir jālūdz, jo vairāk ir, nu ja tā drīkst sacīt, jādzied šīs dieva atziņas pilnās senās dziesmas, lai tu varētu turēties pretī. Tai tik dabiskajai ieslīgšanai apātijā no vienas puses, kur tu vienkārši nodzeries, vai vēl trakāk vienā destruktīvā agresijā, kur tu dari pats nesaprastams ko un kāpēc. Pāvils saka, nāciet kopā, lūdziet, īpaši turieties pie Kristus mācītā, paceliet savas sirdis. Tas jums palīdzēs ieraudzīt ceļu. Tas jums palīdzēs saprast, ka šī pasaule ir Dieva rokās. Un jūs varēsiet kļūt par ceļa zīmi visam laikmetam. Un atkal, kad mūsu tulkojums saka, neapreibinieties ar vīnu, bet topiet gara pilni, tie atkal niansa, jo dažādi kristietības īpatnēji novirzieni tagad varētu sajūsmā berzēt rokas un sacīt, jā, tas ir, ko mēs sakam, atrasties svētajā garā, tas nozīmē nonākt tādā īpašā aizgrābtības stāvoklī, kur tu sāc nesakarīgi murmulēt un histēriski smieties. Redz, kā Pāvils mums to saka. Nevajag apreibināties ar vīnu, vajag apreibināties ar svēto garu. Bet tulkojums mūs atkal pieviļ. Jo daudz precīzāk būtu sacīt nevis tagad apreibinieties ar svēto garu, bet būtu sacīt topiet pilnīgi, piepildieties pilnībā, topiet pilnīgi svētajā garā. Tas ir, ko viņš saka. Lai gars piepilda jūsu dzīvi. Lai tā nav kārtējā apreibināšanās forma, bet ejiet runa par to, ka mēs saglabājam Kristus garu, Kristus mācības dzīves parādīto modeli un virzienu arī grūtajos laikos. Tiecieties to līdz galam iemiesot, un jūs atradīsiet izeju no jūsu strupceļiem. Šai brīdī man nav īsti laika iedziļināties tajā, ko nozīmē Kristus gars. Par to mēs dažādos kontekstos esam runājuši. Bet es tikai iezīmēšu galveno, ka lasot evaņģēliju lapas puses, mēs varam ieraudzīt to pieeju dzīvē, kāda bija raksturīga Kristum. Un Pāvils saka, ļauni laiki, kā likums jūs mudina novirzīties no Kristus gara. Agresija, kuru mēs piedzīvojam no svešiniekiem, dabiski liek mums atsaukties ar agresiju, tas ir normāli. Tas, ka šis impuls mūsos parādās, ir normāli. Sajūta, ka tevi kāds māna un krāpja un skatās tev acīs un melo, veido dusmas, vēlme atmaksāt. Bet tieši tajos brīžos, kad tas viss ir tik dabiski un saprotam, līdzīgi kā slavenajā evaņģēlijas stāstā par samariešu ciemu, kas ir uzdrošinājās neielaist savā teritorijā Jēzu, Jēzus mums jautā vienu jautājumu. Vai tu nezini, kādam garam tu piederi. Toreiz mācekļi gribēja izsaukt uguni pār šo ciemu. Un viņš viņus aptur, viņš saka, vai tu nezini, kādam garam tu piederi? Jā, kādam garam tad es piederi? Kamēr šis jautājums netiek atbildēts, mums būtu jāizvairās arī no atbildes uz jautājumu, kāda tad būtu pareizā rīcība grūtajos laikos vai ļaunajās dienās. Un to visu saprotot, varbūt atkal pilnīgi jaunā gaismā mēs ieraugam nākamo teikumu. Viņš saka, par visu esiet pateicīgi Dievam un Tēvam. Un manuprāt, šeit uzsvars pārvietojas tieši uz vārdu par visu. Pāvils nerunā par to, ka visā visumā viss ir labi vai būs labi. Viņš nerunā par to, ka tad, kad tev ir labi, tad tev ir kāds labs vārds jāsaka Dievam. Nē, viņš saka, par visu saki paldies Dievam un Tēvam. Viņš runā arī par šīm ļaunajām dienām, kuras mūs pirmajā brīdī mulsina, kuras dara mūs agresīvus vai varbūt apātiskus.
Par tām, arī par tām, mācieties pateikties Dievam. Un tas jums savādā kārtā palīdzēs piedzīvot, ka tiem, kas Dievu mīl, visas lietas nāk par labu. Dienas ir ļaunas, problēmu ir daudz, bet tas sniedz mums arī nebijušas iespējas kalpot, veidos kādu līdz šim mums nebija vajadzīgi un nebija pazīstami. Dienas ir ļaunas, bet tas var veicināt milzīgas pārmaiņas, pozitīvas pārmaiņas arī mūsos. Un tas ir, ko Pāvils saka, ir vērts šādi uz lietām skatīties – ar pateicību par visu, visu, ko Dievs mums dod. Un tad sako šī fragmenta noslēgums. Mūsu Bībeles tulkojumā brīnišķīgi. Pakļaujieties cits citam Kristus bijībā. Tulkotāji acim redzot ir ļoti centušies sagatavot lasītājus nākamajam vēstules fragmentam, kur arī viņi izvēlas lietot šo vārdu pakļauties, kur iet runa par sievām un vīriem, vecākiem un bērniem, kungiem un kalpiem, un dažiem cilvēkiem atkal tik brīnišķīgi patīk šīs rakstu vietas izmantot. Bet atkal ir kārtējā spēcīgā interpretācija. Jo kaut gan tālāk Pāvils tiešām runā par paklausību, viņš to saprot ļoti konkrētā nozīmē. Proti kārtības ievērošanas nozīmē. Viņš raksta, ka grūtajos laikos liekas, nu tad metīsim visu pie malas, bet kristiešiem ir jāsaka nē. Arī grūtos laikos ir svarīgi, ka mēs pieturamies pie principiem un kārtības un neļaujam sevi no tā izsist. Pāvils runā par to, ka mīlestība un vienlīdzība, kas cilvēku starpā rodas Kristus dēļ, nav pretrunā tam, ka sabiedrībā ir dažādas lomas, dažādas atbildības, dažāda kārtība. Un šādā un vienīgi šādā nozīmē mēs varam runāt, ka no ticības viedokļa ir jābūt zināmai paklausībai, zināmai subordinācijai. Bet īpaši tas ir sakāms tieši juku laikos. Bet lai nu paliek. Šis vārds hipostazēn, kas tiek lietots un tulkots kā pakļaujieties, jā, viņš var nozīmēt subordināciju. Bet šī vārda pamatizcelsme ir hipostazēn, ir tas, kas stāv apakšā. Tas, uz kā pārējais balstās. Nu jā, nu tādā nozīmē, tu esi pakļāvies apakšā. Bet tas, uz kā viss balstās. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka runa nav par pakļaušanos, bet par atbalstu. Atbalstiet cits citu. Ar to Pāvils noslēdz šo fragmentu. Atbalstiet viens otru, nevis cīnieties, kurš tad būs galvenais, bet atrodiet veidus, kā īstenot mīlestību un patiesību tajos apstākļos, kuros jūs esat. Neatmetiet pie malas kārtību, nekļūstiet mežonīgi, atsaucoties uz laiku beigām un briesmīgām problēmām. Atcerieties, kas jūs esat. Nekļūstiet par Kristus gara pretiniekiem, aizmāršības vai baiļu dēļ, bet palieciet uzticami savam kungam līdz galam. Atbalstiet viens otru, esiet kopā, lūdziet Dievu, un tā jūs izglābsiet sevi un izglābsiet to laikmetu, kurā jūs dzīvojat. Āmen.